Divas nedēļas pirms pirmizrādes ir šis brīdis. Man ir jaunas kurpes, pilnīgi jaunas. Šodien pirmā diena, pusmēneša laikā man viņas jāievalkā. Tā kā šodien sāk ievalkāt kurpes, kas nav forši. Nu, man nekad nepatīk pirmā diena jaunās kurpēs. Ciest nevar. Mums četros ir mēģinājums pirmam cēlienam. Līdz ar to tāda bišķiņa tāda neziņa. Nu, pat ne neziņa. Es jau esmu runāju jau kā Ričards. Nu, nezinu, pat neziņa. Nu, tā kā. Nu, ienāk, es jau jūtu brīžiem, es jūtu arī aizējot mājās kaut kur, kur viņi ienāk, un tad es pats sev klusām sit pa pirkstiem, un ka tā nevajag. Kādās attiecībās ar sievu kaut kur es esmu tā kā piefiksējis, ka tu gribi tā kā pieķerties kaut kādām lietām, kuras tā kā objektīvi saproti, kā krūskaps saproti, ka viņi tā nav maz domājis, bet kā Ričards tā kā mīl, tā kā pieķerties kaut kādiem vārdiem, uztver to kaut kā pa savam, kaut kā sāsināti, jūtīgi. Nu, kamēr tu piefiksēji, tā kā, aha, šitas bija kaut kas no Ričarda, tā kā, bet es viņu pats kā krūskurs spēju pavilgt apakaļ sevi, nu, saprast un panalizēt to situāciju. Tikmēr, nē, nu, bet tas ir loģiski, ka tam tā ir jābūt, nu, ja tu dienā par to domā. Nu, lai gan tā ikdiena jau ļoti maz. Pēdējā pusotra mēneša laikā, nu, ir ļoti daudz Ričarda, un tāpēc arī, nu, kaut kā mēs tur abi tur sarodam. Ne, skaidrs, ka pa cilvēku. Nu, vismaz man bija tādas ļoti daudz tādas deja vu sajūtas, ka pagaidz šito es jau kaut kur esmu. Man pašam tā bija, okay. Un tās nav kaut kādas tādas, nu, nezinu, tur tādas mūžīgās tēmas. Tas ir ļoti konkrēts, ļoti pat, nu, es pateiktu, kaut kādas savā ziņā sadzīviskas tēmas. Man pat liekas, ka kaut kādas tādus mistiskos, lielos raksturs pat brīžiem ir vieglāk to visu noformulēt un kaut kā. Un tiklīdz sastopies ar kaut ko ļoti pazīstam, bet kā par to runāt? Kā tieši, jā, nu, kā izstāstīt, nu, kaut kādu, piemēram, savu pirmo reizi un izstāstīt to 800 cilvēkiem vienlaicīgi. Vīrietis, laikam, ļoti bieži klusē par daudzām lietām norī, vismaz, nu, zin, ka pēc sevis arī dzen. Un arī Ričards ļoti daudz, manuprāt, norī un ir mirīdis, ka viņš vairs nevar, ka viņam ir jārunā par to, kas ar viņu notiek, jeb kas ar viņu notiek publiskajā telpā, ko par viņu runā citi, un ka viņš nevar klusēt vairs, un viņam ir jāizstāsta sava versija tam, kas ir noticis. Kāpēc uz plakāta ir viņa sieva Kristīna ar zilu aci. Un publikai zinām vienu konkrētu versiju, bet Ričardam ir savu versiju. Tāds bišķiņ detektīvs te ir. Attiecību detektīvs. Nu, es mīlu Dīci. Mildīču tekstus un ir baigais skaidrs. Man ļoti patīk viņus spēlēt un šī man trešā ar viņu, tā kā viņu tekstiem sadarbība un man ļoti patīk, kā viņš to raksta un kā viņa valoda skan. Un viņa tekstus var runāt tikai tad, kad tiešām viņus tu padara personīgas, jo savādāk viņus ir grūti ļoti runāt. Un līdz ar to tāpēc, jā, esmu kaut kā personīgi paņēmis to sevī.